Tu pieminēji došanos arī uz dažādām starptautiskām konferencēm, un es monologā biju pieskāries tam COP 20. Es jau aizmirsu, ka man jāapsakās 29. Man ļoti patīk tas, ka tas skaitlis tikai iet uz augšu, un tiešām, manuprāt, izcili parāda to, kā ir veicies iepriekšējos 28. COPos. Nu, arī nodokļiem ir tā, ka mēdz sabraukt visādi valstu pārstāvi kopā, un ko tik mēs tagad visi neizdarīsim ar kaut kādiem globāliem uzņēmumu ienākumu nodokļiem un vēl visādām citām lietām, kas pamatā saistītas no tādām offshoriem vai nodokļu nemaksāšanām un tādām lietām. Nu, nav tā, ka ļoti veiksmīgi izdodas vienoties, vai ne? Līdzīgi kā kopā. Paliek sarežģītāk, un paliek sarežģītāk, jo tagad ir... Globālā līmenī var redzēt, ka OECD ir radies pretstats, kas ir ANO, kur ir savākušās Āfrikas valsts un Āzijas valsts un veido tādu arī savu nodokļu izpratni. Un tur būs vēl pamatīga cīņa globālā līmenī, kuram tad lielāk muskuļi, jā. Tā kā tā noteikti, bet un otrs, nu, bet nu, es domāju, ka mēs mierīgi varam vērot tos visus notikumus un paņemt to, kas mums ir visatbilstošākais. Teiksim, mēs tagad pēdējā vienā no konferencēm mēs satikos ar OECD šefu, viņš saka, nu, nodokļu politikas šefu, un viņš saka, nu, tā pilāra viens projekts pēc būtības ir mīrs. Kas ir pilāra viens? Pilāra viens ir globālais digitālais nodoklis, kas paredzēts, lai tie lielie digitālie milži ar apgrozījumu virs, manuprāt, summas bija tur kaut kā 20 miljārdi. Ka, lai viņi maksā arī daļu nodokļu tajās patēriņu valstīs. Viss tikai vienā, nezinu, nosauksim to. Īrī varbūt kā piemēra, kā diezgan populāra pēdējā laikā. Un no, ziņu virsrakstos pabijuši. Jā, nu, jā, tur Apple arī tikko Īrijā zaudēja. Un tur, piemēram, ir Latvijas iespēja piemērot... tagad to digitālo pakalpojumu nodokli šādām te biznesiem, jo tas, kas tagad notiek, ir, ka ir skaidrs, ka tas globālais projekts ir izgāzies, un tagad tās Amerikas kompānijas lielās, ka viņām būs nu, jātiek galā ar katras valsts ieviestījiem digitālajiem pakalpojumu nodokļiem. Un ir jau liekās, nu, ko tad mēs nu, ko mēs pret to mīlu? Baidamies kaut ko darīt pret Ameriku, bet jāsaprot, ka mēs arī nu, varam palaist garām to vilcienu, kas jau ir sācis kustēties, jo paskaties, cik valstīs jau tas digitālo pakalpojumu nodoklis ir ieviests, viņš ir, jau, manuprāt, šobrīd bija pēc pēdējiem datiem 9 Eiropas valstīs, un pasaulē kopumā arvien vairāk. Tā kā latvieši vēl nav veicis? No Latvijā vispār pat diskusijas par to nav šobrīd. Kāpēc? Droši vien, ka gaidīja bija viena neliela cerība, ka Eiropas līmenī būs kaut kāda vienošanās par to, bet, manuprāt, tas nenotiks, un ir īstais brīdis šo te nodokli piemērot arī, lai tā skaitā, lai jums būtu vieglāk konkurēt ar... Jā, lūdzu! Žurnālisti var atbalst ideju, ka mēs varētu kaut ko paņemt no globālajiem. Tur ir vairākas interesantas iniciatīvas, kas piemēram, man patika interesanti Itālijā ļoti... Interesanta attīstība ir ar Facebook šajā ziņā, ka Itālijas ieņēma dienests ar visu nodokļu policiju atnāca izņēma servers un uzrēķināja, manuprāt, kaut kādu miljārdu Facebookam, tad notiek tiesvedība vēl par to, kur Itālijas ieņēma dienests apgalvo, ka Facebooks
saņem atlīdzību datu, personas datu veidā. Un ka tas pēc būtības ir barters. Un ka Facebook vērtība bez tiem datiem ir pavisam savādāka nekā ar tiem datiem. Un tā ir tā starpība, kas būtu jāpliek ar PVN. Jā. Tā kā ļoti, ļoti kreatīvas idejas visur virmo, un es domāju, ka mums jāsako līdz, protams, ka ja tur būs kaut kāds precedents, tad no, tas varētu arī kaut kādas pavērsienas tur iedot attiecīgi. Tā cīņa ar globālajiem šiem globālajiem korporācijām, šiem lielajiem tehnoloģiju milžiem, kuri strādā nu, praktiski visā pasaulē, tā cīņa ir uzvarama nacionālām valstīm? Nu, pirmkārt, es nenorakstītu šo te uzņēmumu ienākumu nodokļu globālo projektu, kas ir tas otrais pilārs, jā, tā saucamais. Viņš jau ir ieviests Eiropas saimnībā, un tur ir skaidrs, ka tas vilciens ir palaists un izskatās, ka veiksmīgi aizgājis. Visas pilārs viens digitālais, pilārs divi uzņēmumi. Globālais uzņēmumi ienākumu nodoklis, kas ir minimālais 15% nodoklis. Un tas ir jau ieviests arī Latvijas likumā ar pārējais periodu, bet ieviests. Un visā Eiropas saimnībā ir direktīva, kas arī ir visā Eiropas saimnībā ieviests šobrīd. Un jau dažiem uzņēmumiem jau no nākamā gada pēc būtības jau būs to jāpiemēro arī Latvijā. Bet vairumā gadījumu tiem lielajiem arī būs tas pārējais periods piemērosies Latvijā, kad gadus četrus nekas nebūs jādara. Bet pēc būtības tas jau pēc OECD nodokļu vadības aprēķiniem nosedz 95% no pasaules peļņas. Tātad, ja tev ir, nu, piemēram, Amerikas uzņēmums, kas it kā tajā spēlītē nepiedalās, tāpatās, ja ir tam Amerikas uzņēmumam kaut kāds atzars Eiropā, tas nozīmē, ka Eiropa jau piemēros arī attiecībā uz Amerikas, līdz ar to tas viss izplatīsies pa visu pasauli un paliks tikai tie 5% jautājums. Tā kā, un arī, nu, ja mums ir tur kaut kādi jautājumi vēl tur par Maltas 5% likmi, tad tas arī ies uz augšu vismaz tiem lielajiem uzņēmumiem ar 750 miljonu grupas apgrozījumu. Līdz ar to tas noseks to vairumu, tos 95% globālās peļņas. Par pārējiem 5%, nu, tur ir, protams, jautājums, kas notiks ar offshoriem un dažādām, teiksim, citām jaunākajām tendencēm, kas notiek tur Emirātos un tam līdzīgi, bet tur vēl kaut kādu skaidru redzējumu es neredzu.